Un šeit Alvis Jaunzemes to atšifrē. Bumba tiek nogādāta atkal soda laukumā. Bīstamam iespēja Emersons sitiens un Vārti! Un Vārti! Emersons atklāj šīs spēles rezultāti Rihards Matrevits. Nu lūk, šeit bija darbiņš Rihardam Matrevicam, augumā garš vārtsargs. Viņam bija jāatver šī bumba. Nu, šoreiz nē. Tu šajā te vārtu apakšējā stūrī tika raidīta bumba. Un 1-0 RFS ir vadībā. Matrevits savu komandu nepaglāb. Paskatīsimies atkārtojumā. Manuprāt, tomēr aizsargā sitā Emersons. Ļoti prasmīgi viņš virzījās uz centru. Un tad pēkšņi uzsita tā kā drusku pretkustībā tuvajā stūrī. Jā, bet aizsargā palūkosim atkārtojumu. Zuziņš tomēr, lūk, es teicu, prasītos konkrētākas piespēles. Bet viņš vēlreiz savā stilā mīksti piespēlē. Nu, šeit varēs labi redzēt. Skatāmies. Alvis Jaunzemes blakus un starp kājām Žalisko, nu manuprāt, vai tik rikošets nebija. Nezinu par rikošetu, bet manuprāt arī